Brače, čau, šodien mēs tā, šodien būs otrs video un mēs šodien kāpsim uz trubas. Viņa nav ļoti augsta truba. Truba. Krašiņa ir ļoti zemā. Lai mēs uzkāpu savas trubas, jau būs uz trubas. Bet tur ir ļoti stramna izēs, jūs ir apsargs ir, bet viņš ir esmas. Varbūt šoreiz būs. Cits apsargs, varbūt, jā. Bet mēs esam profesionāli, mēs aizdāksim. Jā, bet profesionāli pārīsētai pišam ir viss. Jā, kā šitas Maksims pagājušais kāpa tur viņu ķēra apsargī un viņš prostā, prostā, jā, un viņš aizķēra sešētas nokrita. Aiz prostā pāri normāli. A no kurienes tas apsargs gāja? Tā, no turienes, centra. A mēs tur bijām. A mēs šitas, blā, bija prostā. A vienreiz, kad mēs kāpām, prostā bija arī tā, tipā, nu šitas, mēs greķi mēs tur kāpām, ja? Ar Andi gāja, es jau biju augšā, kad esmu skatos čuhans ietās kāpām, bet jā, pasaka, ko tā neuzkāpī līdz pašā augšā, un tās, mēs pasimā, mēs varam uzkāpt, viņš teica, tipā, ka tur, ja es jums atļautu, bet es, tipā, te nesu galvenais, un tā, bet ja jūs nopolīs, tad jūs būs sviķīgi pauzas, un tā. Bet labāk mēs nekāpsim šodien, es nezinu, pieeisim tur un tā atmanīsim. Tagad mēs esam uz slīdotavās. Šitā ir tā vieta, kur tur apsargi ir. Tur, kur tas buss ir, jā. Un tur ir apsargs, laikam, arī šitājā būdiņā. Ā, ne, tā ir slīdotās. Mēs domājam kāpt uz šitā torņā. Un karāķis, jā. Ne, te no jāmaksā. Te savā slīdot tikai vajag. Garočāra, kur jau prosto brauka autiņu, un mēs gribam pie tā torņa. Bet ja mūsu sāks skrietas, ja mums jau cipa apsargs, ja mēs nekapsim. Bet es tāpat šito video ieliku YouTube, ja mēs to neuzkapsim. Jā. Kad to var uzvēblīt? Gleči, tā ir brauka strumna, kur autiņu brauka. Jā. Karoči, blē, tā ir prosto ahojena stranda. Visādi autiņi brauka, viņš tā ir autobus piestās. Prosto autiņi brauka tagad taisnī. Tieši tur, kur mēs mūsiem vajagiet. Bet mēs... Nē, mēs piesim tāpat. Mums brauks mazgāts autobus vajag. Tā nebija. Tā šodien ir. Nu. Ieraudzījām, kā pie mūsu nāk šitas apsargs. Zīk. Nu. Pāri šeit. Jasna, jasna. Nu, es uzasnu apsargs to skriešu, ja? Krač, bet nu. Skatieties, mēs esam te. Un te prosto ir stromna tiek. Krač, tiekamies pie torņa. Krač, mēs esam pie torņa. Tāds viņš izskatās, viņš nav augsts, bet kad augšā esi liekas augstāks. Edgars mēģinās uzkāpt. Un ja kas es saku, kad tagad es filmēju no telefona. Liku vēs aizbūt. Man drīz būs GoPro un tad es filmēšu ar GoPro. Un Edgars jau kāp augšā GoPro. Tu kāpsi? Nu ka... Šajieni? Kur viņa ir? Nē, Edgars, pagā, stāvi iz vietas. Krač, te mašīnas braukā un nes... Ne to autobusiņu, jo? Kur ir? Krač, te atbraucā mašīna, bļēt. Pišiem prom, bļēt, mēs izies tā pārā. Krač, mēs pišiem prom tagad. Bigijā, veči! Ļoti ir, ļoti koms, bļēt, mūkā. Nav to pret mūsam, gai rūsu šo poļīnu. Nē! Jebal! Tu ir tik riskanti. Ej, tu nos! Krač! Es aplēsu kurtku, laikam. Jebal!
Es atmērēju bikses, veči. Paskaties. Fak, es roku izēdu. Mums tagad nopolīja. Varbūt cerums man tas Pato, pat mēs Mašīnes. Vēlējam, bet man rekurāva. Bet paskaties, kā es kurku rozādu. Jebal! Aiz tikai kājas. Jebal! Kroč, da! Kroč, da, ja draugi, jā. Šitā jūs redzējāt, kā mēs bēgam. Vai prosto no tā kalniņa slīdēju. Vod, nu šeit skatās kuņā, iesim bez to. Ej, tu nāc, man prosto spēkā nav jau. Mauksim caur uguns dzēsējiem. Fak, es visu kurku sasmērēju. Tur kaut kāda mašīna brauc. Vai kas tā virskaņu? Tā, patīnāka mašīna, tā toreiz. Jebal, kā es tas sasmērējos. Jo. Prosta pīpēt. Paldies, tā skrielis tā, kas pilk lejā. Bļēt, tu kaut kas tu Nē, mēs tik ejam lejā. Ejam to požarniku pusi, tā būs droša, bet ja mēs teatrāk būs izlaučami. Prosto, jā, es tagad filmē bez pauzēm, jo es jau uzlīkšu pauzi, varbūt man nesagalbosies video. Jūs mentus varbūt neredzēsiet. Jā, jūs mentus varbūt neredzēsiet. Jā, draug, mentī varbūt. Mentus neredzēsiet. Cerēsim, viņš tās čalīs mentus neizsaucās. Cerēsim uz to labāko. Bet ja izsauc, arī būs labi pabēgt no mentiem. Pabēgt, skrietienās izsaucās. Bet es arī negribu bēgt tagad reāli no mentiem. Tad arī kurš stādi. Grūt. Tu vēl stādi. Es vēl biju uz tiem masājiem aizķēries. Brīnumīgi. Nu, kroču, jā, draugi, dargie, draugi. Mēs tagad kāpjam augšā. Un mēs iesim tā rotu pusī. Jo man ir stromis no mentiem. Nē, kaut gan... Man arī ļoti. Man arī ne ļoti, bet jau nopaļīt nebūs ļoti smietīgi. Jā, sarauksim, jo... Nākā nūti, kas ir zābīt. Bet kaut gan arī... Būs labs video YouTube. Jā. Ja sēdēšu mentu pusā, tad es to filmēšu. Tad būs afigenna. Nē. No, suka! Jā, mēs iesim savu otru pusi. Un es tagad lieku pusi pauzi, tiekamies, kad esam pie Mugundze.